ieteiksmi, zinu, zinu, ka es vienmēr kavēju. Šoreiz mēģināšu būt ļoti precīzi sākt laikā. Ja gadījumā vēl kāds cilvēks nāk, varbūt var kaut kā tur tā kompakt līdz pašam galiņam, lai kādam vēl paliek vieta. Un vēl tur ir ekskluzīvās tādas slepinās vietas. Jebkurā gadījumā man ir liels prieks jūs redzēt šovakar šeit. Es jau bijos, ka būs tukša zāle, bet tomēr tā nav. Šodien runāsim par nemierīgiem modernistiem. Tā kā liela daļa klātesošo ir arī esošo izbijuši mani studenti, tad zinu, ka es ļoti ātri nogurstu vien pati runāt. Tā kā jums ir visas iespējas iesaistīties, piebilst, iebilst, komentēt, jautāt un jutīsimies brīvi. Tad sāksim. Nemierīgie modernisti. Liega ir šodien DJs. Paldies viņai par to. Tā struktūra, kā es mēģināšu šodienas lekciju sakārtot, tātad piedāvāt jums skatījumu uz gadsimta sākumu latviešu literatūrā, uz modernismu, ejot caur dažādiem nemieru lokiem. Jo, ja mēs paskatāmies salīdzinoši uz to dzēju vai prozu, ko sāk rakstīt jaunie modernisma autori gadsimta sākumā, protams, tajā ir jūtams dzīves nemiers. Nemiers kā trauksme un nemiers arī nebūšana mierā ar sevi, ar pasauli, arī ar literatūru un mākslu. Pirms ķeramies klāt pašiem modernistiem, maz atkāpe. Šī modernista paaudze tie ir 70. Gadu beigās, 80. gados dzimuši. Tie cilvēki, kas pieredz pirmās atmodas augļus, kas jau pieredz īstu literatūru latviešu valodā, oriģinālu literatūru latviešu valodā. Viņa pieredz bērnībā un jaunības gados arī šo emocionālo pacēlumu, šo nacionālo pacēlumu. Tajā pašā laikā viņa pieredz arī vēl dažas citas lietas. Un tā viena no lietām ir tāda, ka laikā, kad pasaulē dzeju raksti Baudelaire's, Latvijā noteikti nevar runāt par īstu, izprastu, kvalitatīvu latviešu literatūru. Latvijā notiek pasaules ideju tulkošana, pārnese. Latvijā latvieši, un šeit, es domāju, absolūti mums nav jājūtas kaut kā aizskatiem vai pazemotiem, un katru reizi, kad šīs jautājums tiek apspriests, vienmēr ir tā, nu jā, mēs vienmēr rādam, mēs zemnieku tauta. Pateicoties divām manām jaunajām kolēģiem, Andrejai un Annai Kristei, par šo jautājumu man arī bija iespēja padomāt, cik tad ir slikti vai labi būt zemniekam. Viens ir pilnīgi skaidrs, zemnieks ir cilvēks dabā. Otrs ir pilnīgi skaidrs, kā 19. Gadsimts nosaka kārtu, un šī kārta ir arī nacionāla. Latvietis ir zemnieks, latvietis ir kalps. Līdz ar to tās kārtas robežas ir arī valodā, arī pasaules uztverē, arī mītiskajos priekšstatos iekonturētas. Kas ir interesanti, kā latviešu literatūra jau savos pašos sākumos ļoti mīl skatīties uz lielajiem pasaules piemēriem, uz lielajiem pasaules paraugiem. Atdzīvot, lokalizēt, tulkot, mēģināt līdzināties, mēģināt atrast ceļu uz. Tieši tāpat kā bērns mācās lasīt ABC, un tad katra nākamā grāmata jau kļūst grūtāka, skaistāka, lielāka un biezāka, tieši tāpat arī ar latviešu literatūru. Un jau 19. Gadsimts iedzīviņš šo vēlēšanos latviešu literātiem ierakstīties Eiropas kontekstos. Būt cienīgiem, saukties par Eiropas daļu, arī Eiropas literatūras, mākslas un filozofiskās domas daļu. Divi vārdi, kas man vienmēr ir bijuši ārkārtīgi mīļi – urbanizācija un industrializācija. Un studenti, kas pie manis ir klausījušies lekcijas, uzreiz sāk smaidīt, jau pazīst šos divus vārdus. Ko mēs Latvijā saprotam ar urbanizāciju un industrializāciju? To, ka zemnieki ieguvuši brīvību, dodas uz lielākām, mazākām pilsētām un mēģina savu laimi atrast tur. To, ko Eiropa saprot ar urbanizāciju un industrializāciju, tas ir gadsimtu mīs lielās pilsētas ar vairākiem miljoniem iedzīvotājiem. Mūsu Valmiera, Cēsis vai Preiļi, nu ne tuvu tam, to pilsētas vientulības un atsvešinātības sajūtu, ko
pazīst Eiropas literāti, ko viņi apdzejo savos modernismu tekstos, mūsu dzejnieki īsti nevar pat iedomāties. Protams, līdz tam brīdim, kad viņi dodas ceļojumos un ierauga, kā, cik milzīgi ir Berlīna, cik tur ir nenormāli daudz cilvēku, kā tur dzīve kūsām un plūst. Un līdz ar to 19. Gadsimta beigas, 20. Gadsimta sākums arvien lielāka interese ir saprast šo pasaules literatūru, šo pasaules kultūru un būt klāt. Par to mēs arī mazliet vēlāk parunāsim. Pašizglītošanās 19. Gadsimta 80. Gadi izglītības reforma, krievu valodu skolās, vācu valoda kā tradicionāli, svešvaloda, obligātā svešvaloda latviešu izglītotajiem ļaudīm. No vienas puses, jā, latviešu valoda netiek pienācīgi attīstīta un kopta jau skolā esot. No otras puses ir iespēja gana ātri, gana dziļi un labi izprast literatūru, kas ir rakstīta vācu valodā, literatūru, kas ir rakstīta krievu valodā, un arī pastarpinātie tulkojumi, tātad citu valodu literatūras, kas tiek tulkotas uz krievu un vācu valodu, daudz agrāk nekā latviski. Tajā pašā laikā redzams arī, ka, piemēram, ja mēs skatāmies uz Rainu un Aspazī, kas ir drusku, bet tomēr vecāki savus 10, 15, 20 gadus, vecāki par šo te modernistu paudzi. Viņa dominance ir vācu literatūras tradīcija, ļoti labas zināšanas arī krievu literatūrā. 20. Gadsimta sākums, arvien labākas zināšanas, krievu valodas zināšanas, nodrošina krievu literatūras pazīšanu un arī skatīšanos uz Krieviju kā uz nozīmīgu kultūras centru. Viena neizskaidrojama latviešu mīlestība, protams, ir franču kultūra. Visās izpausmēs. Gan, ja mēs runājam par modi, gan, ja mēs runājam par literatūru vai mākslu, tad franči ir tie, kas ārkārtīgi latviešu vienmēr ir baldzinājuši un fascinējuši. Liela daļa franču literatūras tekstu tiek tomēr iepazīti vai nu citu valodu tulkojumos, vai palēnām ļoti maz, bet arī latviešu valodu tulkojumos, latviešu valodas tulkojumos, bet franču literatūra ir nozīmīga. Un, ja jūs paskatāties šo gadsimta sākuma periodiku, ir atsaucis uz franču literatūru ļoti daudz. Dodamies tālāk. Ja mēs runājam par gadsimta sākumu, ir ierasts runāt par 6.-7. Gadu, par Dzelmes manifestu, par 7. Gada šiem daudzajiem vienkopus izdotajiem modernistu krājumiem, un tomēr man gribas teikt, ka lietas uztver mainās jau pirms tam. Jā, protams, arī jau gadsimta mijā pirmajos 20. Gadsimta gados periodikā parādās iezīmīgi literārie mēģinājumi, dzejoļi, kādu prozas gabali. Bet ir kāds krājums, ko es gribētu šeit piesaukt, un tas ir Rainis ar tālām noskaņām. Kas ir interesanti, Rainis līdz savam pirmajam dzejas krājumam, jā, vēl ir Lūga pusideālists, bet tas ir pirmais dzejas krājums. Tajā pašā laikā, piemēram, Fallijs, aprakstot latviešu literatūru savā garajā dzejojumā, runā par Raini kā par ārkārtīgi nozīmīgu personu figūru. Ideju dēļ, dzejas dēļ, izpratnes dēļ, Fausta tulkojuma dēļ, jautājums. Tajā pašā laikā Raini pirmais krājums, manuprāt, ir, nedrīkst tā teikt, bet teikšu pārsteidzoši kvalitatīvs, šī dzeja ļoti spēcīga. Un šajā dzejā mēs, protams, varam runāt, kas ir vēl no romantismu tradīcijas, kas jau ir no modernismu tradīcijas, bet tēmu ziņā viennozīmīgi jau parādās tās balsta tēmas, kas ir svarīgs šiem nemierīgiem modernistiem. Un viena no lielajām balsta tēmām ir vientulības tēma, kam līdzās, protams, ir dvēsele, dvēseles saprašana, cilvēku garīgās būtības izprašana. Protams, arī mīlestība, protams, arī naids, sāpes, tad viss emociju spektrs, bet Raini gadījumā, un ņemot vērā arī, kā tās noskaņas ir trimts krājums, ir šī te patrautība, vientulība, pamestība, vienpatība. Un turklāt šajā krājumā, manuprāt, var visu šo
vienam būšanas spektru dažādos sinonīmos nosaucam, var atrast, var redzēt. Vietam nākamā. Viens no momentiem, par ko runā Rainis, un Rainis trimdā nu, nebūtu nedzīvo lielā milzīgā metropolē, kur miljoni cilvēku katru dienu skrien uz rūpnīcām, bet tajā pašā laikā viņš runā par šo pilsētas vientulību, par šo jaunā laikmeta, jaunā gadsimta atraušanu, cilvēku atraušanu citam no cita. Šīs gadsimta mīšas finda sikļa viena, cikla beigas, jauna cikla sākums ir savā ziņā kā pārāvums, kā atraušanās. Cilvēks atraujas no dabas, cilvēks atraujas no tradicionālajām vērtībām. Cilvēks, nu, varam vainot Nīču, varam vainot Darvinu, varam vainot cilvēku pašu, cilvēks atraujas no reliģijas, no reliģiskiem priekšstatiem. Cilvēks atraujas arī no ģimenes. Arī ģimenes saiknes, ja kādreiz cilvēki dzīvo kopienās, ģimenēs, ciemos, aizprecās nu, sliktākā gadījumā uz blakus ciem, kas ir varbūt kāds 10 km attāli, tad 20. Gadsimts nāk ar pilnīgi citu uzstādījumu. Līdz ar to šī cilvēka vientulība, līdz ar to arī laiks, resursi, spēki, domas, kas tiek veltītas sevis saprašanai paliekot vienam, tiek tērēts arvien vairāk un vairāk. Protams, ne jau tikai Rainis runā par vientulību. Arī Skalba runā par vientulību, par tiem dēmoniem, par tiem nezvēriem, par tiem vilkiem un plēsoņām, kas uzbrūk cilvēkam paliekot vienam. Ja agrākajos gadsimtos cilvēks balstās, kā jūs teicu, ģimenē, reliģijā, tradīcijā, 20. Gadsimtā viņš pats lielā mērā no tā visi ir atteicies un nav jau īsti ko likt vietā. Un šī saprašana, kā tad veidot savu personību, savu dvēseles dzīvi, savu garīgumu, savu rītdienas izpratni situācijā, kad tev nav kur atrast kādu atbalsta punktu, nav kur pieturēties, tas parādās principā visu šo te aktīvā modernismu sākotnes periodu. Liekam nākamā. Un, kas zīmīgi, tad šī vientulības tēma, protams, nav tikai tiem, kas sevi dēvē par dekadentiem vai par modernistiem. Arī Fricis Bārda, kas joprojām postulē romantismu principus, tajā pašā laikā, ja mēs paskatāmies veidu, kā viņš runā par romantismu, viņš jau runā par jaunā tipa, par jauno romantismu, par jauno literāro virzienu. Un arī Fricis Bārda, protams, runā par vientulību, lai arī viņa dzējā ir ļoti daudz dabas tēla, lai arī viņa dzējā ir šī te cilvēku un dabas vienotība apcerēta, bet tajā pašā laikā ieskanās arī motīvi, kas tad notiek, ja tās vienotības nav. Un arī 11. Gads, kas iezīmīgi, jo šodien es gribētu runāt par nu, maksimums pirmajiem 15 gadiem 20. Gadsimtā. Dodamies tālāk. Līdz ar to jau šis pats šis laikmets, šīs pārmaiņas no, varētu teikt, ka modernisms latviešu literatūrā ir uzskatāms par tādu pubertātes vecumu. Ja mēs skatāmies, ka 19. Gadsimta latviešu literatūras sākotne nu, ir bērnība, ir pirmie mēģinājumi rakstīt, ir skolā iešana, ir sevis savu spēku apzināšana, tad tā literatūra, ko piesaka 20. Gadsimta sākumā, tās jau ir tādas jaunības ambīcijas. Lai arī šiem jaunajiem, nu, tieksim, jaunajiem censoņiem tolaik ir 25-30 gadi un viņi vairs nav bērni, viņu uzstādījums un pasaules skatījums ir ļoti jauniklīgs, ļoti atšķirīgs. Un, protams, ir arī gan daudz ambīciju un gan daudz vēlmju atbrīvoties no kaut kā, kas šķiet nepatīkams. Ja pats laikmets cilvēkus atrauj vienu no otra, tad šie atrautie cilvēki sāk arī domāt vairāk par to, kāda tad ir šī jaunā sistēma, kādā sistēmā viņi kustās, kādā sistēmā viņi dzīvo. Protams, pirms dzimbūšanas atcelšanas, pirms kaut kādām
pamati cilvēku tiesībām, nevar runāt par vārda brīvību, pulcēšanās brīvību, sieviešu tiesībām un vēl daudzām citām tiesībām. Arī šajā ziņā sabiedrībā ir jāaug, jāattīstās. Un piektais gads, jā, tie ir konkrēti datumi, konkrēti notikumi, konkrēts gads tiek nosaukts. Tajā pašā laikā, protams, ceļš uz piekto gadu ir daudz garāks. Un ja nebūtu pirmās atmodas, nezinu, ja nebūtu pumpura lāčplēša, piektā gada nebūtu. Jo nebūtu tās apziņas iespējams, nebūtu tās apziņas, ka kaut kas ir jāmaina, kaut kādā ziņā ir jādzīvo citādi. Modernisti, te jau ir katrs ar dažiem izņēmumiem, protams, arī aizraujas ar šīm jaunajām idejām. Ar šajās kreisās ievirs jaunajām idejām. Un šajā laikposmā var sākt runāt jau par, tātad, ja latvieši kā nācija, kā tauta ir sevi apzinājusies, tad var sākt runāt arī par kaut kādu politisko identitāti. Un par to, kā literatūra ietekmē politiskas norises un kā politiskas norises atstāja iespaidu uz literatūru. Un ja palasa tā laika dzēju un arī šo autoru publicistiku, mēs redzam, kā šīs lietas, kā tās noris. Protams, ir cenzūra. Protams, ir zināma slepenība. Un tajā pašā laikā, ja mēs skatāmies vēsturiski, cenzūra, slepenība, slēpšanās, zemteksti, kodētā informācija, viņa būs aktuāla ļoti, ļoti ilgi. Viņa būs aktuāla arī Latvijas laikā, neatkarīgās Latvijas laikā, atsevišķi ideju paudējumi. Viņa, protams, būs okupācijas laikā, gan vācu, gan padomju okupācijas laikā, viņa būs aktuāla. Cik lielā mērā zemteksta un kodētā informācija ir svarīga mūsdienās, tas jau ir atkal cits jautājums. Bet piektais gads ir tas, kas kā atskaits punkts, kā tāds ūdens virpuļu centrs, kurā mēs varam redzēt, kā šīs lietas izmainās. Kā literāti sevi ierauga par viedokļu līderiem arī politiskajā aspektā. Ne tikai izglītības, ne tikai literatūras, ne tikai kultūras attīstības vai nacionālas pašapziņas, bet tieši politikas, politisko ideju, tiesību jautājumu ziņā. Un šeit, protams, ir pieminams Jānis Akuraters, šīs mājas saimnieks. Neiedziļinoties peripetijās ar Akuratera arestiem un bēgšanām un laimīgu paglābšanos dažās situācijās, viņš tiešām ir aizrāvies ar šīm idejām. Lielā mērā viņš arī tic šīm idejām. Kas ir tas, kas piektajā gadā tik ļoti piesaista šos jaunos literātus? Iespējams tas, ka šīs idejas ir no jauna, ir citādas, ir drosmīgas, ir negantas, tā ir uzdrīkstēšanās. No otras puses arī šī stāvēšana pāri pūlim, būt vadonim, būt viedokļu līderim, tas tomēr ir atrašanās pāri pūlim, pāri vienkāršiem cilvēkiem, kas līdz šīm idejām nespēja aizdomāties. Iezīmīgs ir, piemēram, stāsts par Edvards Virzu un viņa aizraušanos ar piektā gada idejām. Jā, viņš arī lasa šos nelegālos materiālus, viņš pat izplata šos nelegālos materiālus. Tajā pašā laikā pietiek notikt vienam konkrētam atgadījumam, lai šīs idejas sāktu mainīties viņa apziņā. Un viņš ir klases biedru, satiekas kaut kur pilsētā un jā, kaut kur pie kādas no rūpnīcām ir streiks un tur ir arī žandarmērijas ļaudis uz zirgiem un varbūt pat armijas cilvēku un jāiet ir skatīties un viss svārās, viss notiek un tiek veidot vēsturi un viss mainās. Un viņi dodas uz turieni, bet viņi kaut kā izskatās ļoti aizdomīgi un viņus aiztur, apcietina, notiek ratīšana viņa dzīves vietā. Viņi vēl tur tā veikli atbrīvojas no kaut kādām nelegālajām lapiņām. Viņus notur apcietinājumā vienu nakti. Šo es stāstu pēc Jāņa Sērmas, pēc Edvarda Virsa klasebiedra atmiņām. Viņus notur šo vienu nakti, un vienu nakts maina skatījumu uz lietām. Viens ir aizrauties ar idejām, kas skaisti skan,
kas ir cēlis varbūt savā būtībā, kuru īstenošana iespējams padarītu cilvēkus, nezinu, gudrākus, laimīgākus, skaistākus, brīvākus. Tajā pašā laikā, kad represijas, terors vēršas pret tevi, vienalga kādā veidā, tu sāc aizdomāties, kādi ir tie līdzekļi, kādi ir tie mērķi, un kas tad ir, par ko tu it kā cīnies, ko tu it kā atbalsti. Un šajā ziņā arī ir, manuprāt, interesanti, ka liela daļa šo aktīvi, sociāli demokrātiski noskaņoto cilvēku, literātu. Pēc tam, ja mēs paskatāmies uz neatkarības kara laiku, ja mēs paskatāmies uz Latvijas dibināšanas laiku, ja mēs paskatāmies uz pirmo baiso gadu Latvijas vēsturē uz 19. Gadu, viņi krasi nostājas pret šādu kreiso ideju interpretāciju, kādu parādās 19. Gadā. Dodamies tālāk. Līdz ar to arī modernismu tekstos ir šī otra ideja, otra balsta tēma aicināt uz cīņu pret, uz cīņu par. Mudināt vest idejas dēļ. Tēli, kas ir pazīstami jauno romantismu laikā, zvaigznes, saulē, tālē, debesis, mosties, celties, doties, ja? Tas tiek apspēlēts principā, lai kuru dzejas krājumu jūs ņemtu no šiem modernismu laikmeta autoriem, jūs redzēsiet šīs atsaucas uz. Man ārkārtīgi patika viens teikums, ko es ļoti gribēju nocitēt no datbāzes Letoni, kur ir rakstīts 1905. Gada 13. Janvāra notikumiem. Akurātors veltīs savu pazīstamāko dzejoli ar kaujas saucieniem uz lūpām. Šis viens teikums pozicionē, piemēram, Letonikas veidotāju attieksmi pret akurātoru. Humanitāro zinātņu fakultāte bijusi filoloģijas fakultāte par akurātoru un arī laikam skolas lielā mērā par akurātoru runā viena darba sakarā, kura? Kalbu zēnu masera. Letonikas saka, nē, pazīstamākais darbs ir ar kājas sacieniem. Tajā pašā laikā, protams, akurātoram ir ļoti daudz dzējas, gan daudz prozas, arī publicistika vēstules, idejas, domas, kas tiek paliktas malā. Un kas interesanti, kā tad, ja mēs skatāmies no šo kreiso ideju viedokļu ar kaujas saucieniem, lieku var ielikt nākamo slaidu, tur ir arī teksts, ja kāds spēj tik sīkiem purtiem izlasīt. Tajā pašā laikā pēc neatkarības atgūšanas akurātors parādās kā Kalbzēn vasaras autors, elēģiski, idilliski, impresionistiski, latvietim dabiski izjusta daba, pasaule. Dodamies tālāk. Vēl viena no balsta tēmām modernistu tekstos nenoliedzami ir seksualitātes jautājums. Un seksuālais nemiers modernistiem ir ne tikai dzejā, bet arī dzīvē. Vispirms mazliet par to seksuālo nemieru, kas atrodams dzejā. Šajā ziņā, protams, ir izceļams Virzas Biķeris gan ar leģendu par to, ka Jelgavas latviešu biedrības sapulcē izskan doma, ka vajadzētu visu šīs grāmatas, kas man šī ārkārtīgi interesanti, nopirkt. Tad autors var priecāties, jo visas viņa grāmatas ir nopirktas. Bet tas nā, tā nākamā darbība, tad būtu jāliek kaudzē un jādedzina. Un te, protams, arī jāatsauc uz Heini, kas saka, tur, kur dedzina grāmatas, tur kādreiz dedzinās arī cilvēkus. Un jautājums par to, cik tā ir leģenda, cik tā ir patiesība, tajā pašā laikā, lai arī Virza it kā izsakās, ka tas viņam ir lielākais pagodinājums, ir ārkārtīgi interesanti tas, ka Virs dzīves laikā izdotajos kopotajos rakstos Biķers netiek iekļauts. Ir ārkārtīgi interesanti tas, ka Virza vēlāk savā ziņā kautrēs no šī krājuma. Starp pirmo un otro krājumu paiet 12 gadu.
Un pēc tam 12 gadiem virs ir pieaudzis vīrs un raksta jau drusku citu dzeju. Bet piķerī viņš ļauj instinktiem un zemajām dziņām plosīties pilnā mērā. No kurienes latvietim, kam tomēr dainas un pasakas, teikas un vispār šis folklorā mītiskajos priekšstatos balstītais pasaules uzskats pieprast drusku citu, varbūt tādu attieksmi pret seksualitātes jautājumiem, no kurienes parādās šīs te alkainās, tumšās dziņas virs tekstos. Un atkal jau. No vienas puses, jā, mēs runājam par latviešu sadzacītēm. No otras puses, latviešu, senlatviešu vēsturi noteikti pazīst arī vasaras salgriežu svinēšanas tradīcijas, auglības rituālus, apdziedāšanās dziesmas un dažādas citādas ar seksualitātes jautājumiem saistītas evaģēlības, kas ir ļoti atklātas, kas ir pilnīgi bez nekādas acu sekšanas un lakatiņu uzsiešanas. Tas raganīgais, kas ir virzes dzejā, var teikt, jā, virzi mācās franču valodu. Nu, 4. Gadā viņš tur mācās, 5. Mācās, cik nu viņš vēl līdz tam 6. 7. Kad šie dzejoļi to ir iemācījies, lai franču dzeju lasītu orģinālā. Jā, viņš lasa krievu dzeju orģinālā. Viņš lasa gana daudz dažādas tulkojumus pārpublicējumus. Un atkal ir jautājums, un tas ir attiecināms uz visiem latviešu literātiem kopumā. Un tiem, kam šīs tēmas ir jāpēt, vienmēr ir jautājums tiešās ietekmes, tipoloģiskās līdzības. Un jā, mēs varam saskatīt līdzības paralēlus ar dažādu pasaules literātu darbiem. Jā, virze ir gana daudz tulkojis vēlākos gados tiesa franču literatūru un līdz ar to šo literatūru gana labi arī pazinis. Jā, ir šī tradīcija mācīties pašiem, jo skolas izglītība nedod tik, cik vajag un humanitārā universitātes piedāvāt humanitāru izglītību ir burtiski dažiem un tas nav masu produkts, kā šobrīd klātesošajiem, piemēram, tiek piedāvāts. Jā, ļoti daudz lasa. Tajā pašā laikā vai šī dzeja ir saucam par lokalizējumiem, pārstrādājumiem, ideju atreferējumiem, vai tomēr tas ir sakausējums. Un tas sakausējums, kas veidojas lūk no Eiropas tradīcijas, no franču literatūras, jo modernisti vairāk tomēr skatās uz šo franču atzaru, mazāk uz, nezinu, piemēram, vīnas modernismu. Krievu modernismus, krievu simbolismus. Un cik daudz te ir no latviskā. Un ja mēs paskatāmies kaut vai to pašu biķeri, kur liekas ir viens vienīgs seks, ir kailas sievietes, kaislas lūpas, dedzinoši skatieni, sievietes klēpis kā biķeris, no kura dzert indi un nomirt, saiert pīšļos. Tajā pašā laikā ir ziedoši lauki un latviskās dabas tēli un rudens rezignācija, kas katram zemniekam ir pazīstama. Un te var teikt, ka lai cik ļoti latviešu modernisti gribētu izpildīt šo franču uzstādījumu, ka mēs stāvam pāri, mēs esam pasaules pilsoņi, mums nekas nepiesien pie vietas, pie laika, pie zemes. Latvieci īstam netiek pāri, jo, ja mēs skatāmies arī no simbolismu viedokļa un domājam par šo mītisko dzējā, tas ir latviskais mīts, kas ir šajā dzējā. Un tas latviskais, tā latviskā identitāte, gribam vai negribam, ir ārkārtīgi spēcīga. Ar Madaru un Annu Kristu mēs tieši par šo te diskutējām, kādēļ tā. Un viens no maniem skaidrojumiem, ja mēs paskatāmies uz Eiropas literāro tradīciju vai Krievijas literāro tradīciju, ilgus gadsimtus literatūra, augstās raudas literatūra, tā ir galma literatūra, tā ir augstākā sabiedrības literatūra. Un augstākā sabiedrība, nu, piemēram, ja mēs skatāmies uz Krieviju, augstākā sabiedrība runā savstarpēji franču valodā. Ļoti labi zina franču kultūru. Notiek augstāko aprindu, aprēķini vai vienošanās laulības starp dažādu nāciju cilvēkiem. Un literatūra nepārtraukti tiek veidota kā savai kārtai piederīga atbilstoša. Līdz ar to Eiropas
aristokrātiskā literatūra, galma literatūra, daudz lielākā mērā ir kosmopolītiska, un ja mēs runājam par mītu izmantojumu, tad tie ir antīkie, tie ir grieķu romiešu mīti. Ienāk austrumu motīvu, bet arī no kolonistu viedokļa. Austrumu motīvu no kolonistu viedokļa ir tas, ko bagāts eiropietis aizbraucot, nezinu, uz Indiju, Ēģipti vai pāri okeānam, tas, kā viņš to redz. Šajā aristokrātiskajā literatūrā ir ļoti maz nacionālās identitātes, ir ļoti maz piederības konkrētai vietai, laiktelpai, cilvēkiem, tautai. Francijā franču valodā rakstītā literatūra nav nemaz tik jauns. Tas ir tik sens notikums. Tas ir kaut kas saistāms ar viduslaikiem, romāns par rozi. Ja. Tāpat ir Beļģija, piemēram. Kādā valodā tiek rakstīts franču valodā, lai gan ir gana liela kopiena, kas runā tomēr citā valodā. Arī, ja mēs runājam par to pašu Vāciju, arī Vācijas dažādo šo mazo valstiņu un dažādo teritoriju individualitāte un šīs etniskās valodas domāšanas folkloras atšķirības augstās raudas vai aristokrātiskajā literatūrā viņas nemaz tik ļoti ātri neienāk. Un principā arī ienākot vēlāk, viņas jau iedzīvojas nepilnā apjomā un ir uztverams kā svešķermenis. Latvietis nācis no zemes, no zemnieku mājām, un ja mēs paskatāmies uz šā posma literātiem, tad viņi nav pilsētnieki. Viņi ir lauku puikas, bagātāki, nabagāki, bet visi zin, kā govs izskatās. Un zin, kā sūdes maržo. Ja? Līdz ar to viņiem dabiskākais ir tas, kas ir latviskais. Viņu kārtai, viņu tautībai, viņu mītam piedarīties. Līdz ar to, protams, ņemot vērā visus modernistu uzstādījumus, ka ir jācitē un jāliek parafrāzes no antīkajiem mītiem, no klasiskajiem darbiem, no citu izcilu autoru darbiem. Paralēli tam, jā, protams, virs arī citē krievus, citē frančus, piesauc nesko, bet tajā pašā laikā ļoti daudz tur ir latviskā. Ejam tālāk. Man nebija, diemžēl, ļoti jaunu gadu virzes bildi, bet šeit viņš tik šplīnīgs un skaists. Un, protams, arī ir gana grūti man vismaz iztēloties 1905. Gadu un reakcijas 8. Gadā un sajūta 7. Gadā. Ja mēs runājam par reālu vardarbību, par reālām nošaušanām, dedzināšanām, sišanām. Un tajā pašā laikā ir modernisti, kas runā par skaisto, par mākslu, par principiem. Ir modernisti, kas spēlēs ar vārdu, spēlēs ar idejām, spēlēs arī ar savu tēlu. Runājot par seksualitātes attainojumu dzejā un prozā, viens no aspektiem ir sievietes attainošana atvērtajās pauzās, kā es to esmu nosaukusi. Sieviete vaļā matiem, seksuāli aktīva, seksuāli pievilcīga un atraktīva, tāda, kura izsaka piedāvājumu tuvoties, piedāvājumu erotisku satura piedāvājumu. Sieviete no objekta kļūst par subjektu. Sieviete ir aktīvā darbībā un sieviete ir cilvēks, kas apveltīts ar gribu. Un arī šajā ziņā, protams, mēs varam atskatīties uz 19. Gadsimtu, uz pasaules literatūru, uz to, kas notiek reālismā pēc romantismu idealizācijas. Sieviete kļūst par cilvēku. Sieviete ir nevis zilā puķe vai ilgotā tālā zvaigzne, bet sieviete ir reāli šeit tagad blakus dzīva. Sieviete var nogalināt, sieviete var mīlēt, un sieviete var pavedināt,
Un sieviete var, ja mēs runājam par nogalināšanu, nogalināt gan vīrieti, gan savus bērnus, gan pati sevi. Un, protams, tas nav nekas jauns. Protams, jau antīkā, antīkā kultūra piedāvā visus šos sižetus. Un, principā, cik tad vispār 7 sižeti literatūrā, kas tiek tikai dažādi interpretēti. Un, un ja paskatāmies uz šo konkrēto dzejoli, tad, lai jūs teicu, šīs atvērtās pozas, un mēs runājam par seksualitāti un par seksuālajām pozām, un, un šeit nepārprotam tiek runāts arī par dzimumu aktu, nevis par sadošanos rociņās un skatīšanos acīs, tad sieviete ir tā, kas piedāvā šo aktīvo pozīciju. Ja runājam par krāsu poētiku, sarkans, melns, balts, ir tās balsta krāsas nakts, pusnakts, trokšņi, kas ir nevis harmonizētas skaņas, bet ir biedējošas, tie ir kliedzieni, tie ir vaidi, tie ir čuksti, tie ir nenosakāmas izcelsmes un nenosakāma veida trokšņi, biedējošie. Ar nakti, ar pusnakti, protams, atkal mēs varam saistīt gan ar mītisko, gan ar arhitektonisko pasauli, gan ar iniciācijas rituāliem. Mēs varam analizēt un interpretēt dažādos veidos, bet konstatējums ir tas, ka šīs tumšās erotikas dzejā, ne tikai virzēm, bet arī, arī piemēram, tam pašam Viktoram Eglītim, tēva sistēmas ir ļoti radniecīgas, ļoti līdzīgas. Un kas varētu patikt tiem, kas vēlas sastatīt arī latviešu modernismu, pasaules modernismu tradīciju atsaukšanās uz tiem pašiem austrumu motīviem vai uz kādiem grieķu romiešu mītiem vai piesaukt kādas tālas neredzētas zemes idejas reālijas, nu, virs arī to dara. Tad mēs tālāk. Līdztekus tam, kā modernisti runā par seksualitātes jautājumiem un lielākoties, un patiesībā ne jau lielākoties, šie nemierīgie modernisti ir vīrieši. Jo izņemot zemgaliešu Birutu, un, kura raksta tādus saldus dzejoļus, tomēr jau, un Aspazīju, kas pēc došanās uz Šveici nav tā ļoti daudz rakstoši. Un arī Aspazijas rokraksts ir vairāk tomēr ar klasisko romantismu saistīts. Tā ir vīriešu pozīcija. Vīrieši raksta par saviem iekārs objektiem, par sievietēm. Un šajā laikmetā šie jaunie, moderni rakstošie vīrieši raksta arī par pērkamām sievietēm. Prostitūcija ir viena no tabū tēmām, kas ienāk spējas poži, un ļoti atklāti. Ja pirms tam arī dažādos veidos tiek runāts par jābūt godīgai ne tikai par sievieti, bet arī par vīriešu morālo stāju un attiecībām ar tikumu ievērošanu, tad par prostitūciju šādā veidā īsti agrāk latviešu literatūra nerunā. Piemēram, Līduma dūmos Zalvi Jankundze, vai ne? Tiek starp rindām pateikts, nu, ka īsti tur, kā viņa tur ar tiem vīriešiem izklaidējas, un ka viņa tā ir vīriešu pasaulē, un kā viņa to savu iztiku nopelna, nu, tādā šaubu līmenī, bet netiek minēts tiešā vārdā, pērkama, nepērkama prostitūta vai nav prostitūta. Piemēram, Falīs raksta par ielas meitām. Eldgasts raksta par ielas meitām. Turklāt Falīs lieliski analizē, kuras tad ir tās, kādas ir tās dārgās un kādas ir tās lētās, un kur viņas pulcējas un kā viņas uzvedas un kā viņas var uz ielas atpazīt, jo pelsot Falī tekstu un izejot uz ielas un tad tā var apskatīties uz dāmām. Lūk, lūk! Un pārāk skaļi smējies un ne tā apģērbusies. Un, protams, viens no momentiem ir mati. Un šī matu tēma ir ļoti, ļoti precīzi izlasāma visā gadsimta sākuma literatūrā.
Arī pirms tam, protams, mati tiek pieminēti mīļotās meitenes un skaistās matu pīnes, cirtas vai kādas, kurā brīdī modē frizūras, bet modernisma literatūrā mati kļūst par seksualitātes zīmi, mati kļūst par brīvdomības zīmi. Ja mēs atceramies, piemēram, Jaunsudrabiņu vējziedus, kur Rasma pati sev atpina bizes, viņa sevi pozicionē kā pieaugušu sievieti. Pēc tam gan ātri nobīstās un pirms ciet un uzsien vēl lakatiņu pa virsu, bet šī sevis apzināšanās. Un izspūruši mati, kas latviskajā tradīcijā, ja mēs runājam par folkloras tradīciju, varētu tikt saistīta ar raganisko, ar no vienas puses buršanos, melno maģiju un kaut kādām tādām velnišķām lietām, no otras puses tā atkal ir šī aktīvā seksualitāte. Ja? Liekam nākamo. Te jums mazai izklaidēji. Studenti jau ir redzējuši šādu, es netā pilnīgi nejauši uzgāju un man šķita, ka man būtu jums jāparāda, kas liecina, ka publiskajā diskursā prostitūcijas jautājums, ja kā latviski tas tiek saukts smalcība Latvijā, tiek apspriests jau pirms modernismu laikmetā. Protams, tas nav nekas jauns, bet jauns ir tas, ka šī tēma ienāk literatūrā un kādā veidā tā ienāk literatūrā. Labi, dodamies tālāk. Viktors Eglītis. Viktora Eglīša dzēja, arī klai erotiska dzēja, ir Viktoram Eglītim bijusi. Bet Viktora Eglīti šajā seksualitātes nemiera ziņā es gribēju vairāk pieminēt citā sakarā. Šis modernistu uzstādījums dzīvo kā dzējo un dzējo kā dzīvo. Dzīve kā mākslas darbs. Un Viktors Eglītis, protams, modernismu kontekstos ir ļoti iezīmīga persona un ļoti neviennozīmīga vērtējuma persona, man liekas. Jā, viņš ir dzejnieks, jā, viņš ir studējis Krievijā, jā, viņš ir saticies ar tā laika izciliem krievu literātiem, viņš ir apguvis šo literāro salonu veidošanas tradīciju, šo grupējumu un apvienību tradīciju, bet viņš ir iemācījies arī šo dzīvu kā mākslas darbs principu. Un viens no tiem principiem, ko viņš īsteno dzīvē, tas, ko mēs varētu teikt latviski, dances pa trim, pa četriem vai vēl vairākiem. Viņa sieva, Marija Stabau, ja precēta Marija Eglīte, ir viena no interesantākajām sievietēm, ja mēs skatāmies latviešu literatūras vēsturi, manuprāt, viena no interesantākajām sievietēm, kas pati neraksta dzēju, bet inspirē, iedvesmo un virza savu plejādi, dzēnieku un mūziķi. Dārziņš, Jēkabsons, Dambergs, Virza, vēl kāds. Tā ir alkaina kaislība, kas ir starp šiem cilvēkiem, un tajā pašā laikā, es teikšu, man kā mierpilsonim diezgan grūti saprotama. Ja mēs palasām kaut vai tos izvilkumus no dienas grāmatām un vēstulēm, kas ir lasām Vers Vavers, patiešām lieliskajā monogrāfijā par Viktoru Eglītu, tad mēs redzam, ka šis dzīvesveids laulāts vīrs un sieva, kuriem katram ir mīļākie mīļākās, brīvās attiecības, brīvās mīlas attiecības. No viens puses varētu teikt, dzēniekam, māksliniekam vajag šo brīvību, vajag nepārtraukt iedvesmoties, vajag jaunas kaislības, vajag mūzas, un tad jautājums, kādēļ arī viņš sievēja. Bet Eglītes gadījumā un arī Vera Vāver to saka, ir samanāms, ka Eglītis ļoti cenšas atkārtot tos modeļus, ko viņš redzēs krievu literatūrā, kultūrā vai franču literatūrā, kultūrā. Un ja mēs paskatāmies, no franču dzīvo vēl brīvāk, protams, nekā latvieši, un tur nav jautājums par dansi pa diviem, pa trim, tur ir jautājums arī par kaut kādas seksuālās orientācijas robežu maiņām, par homoseksuālām, biseksuālām, heteroseksuālām un visām, visa veida seksuālām attiecībām vienlaikus.
arī Krievijā ir gan labas zināmas un Vera Vāvera pieļauj domu, ka jā, Viktors Eglītis šādi arī mudinot savu sievu, veidot attiecības ar Edvardu Virzu, piemēram, un cenšas atkārtot to attiecību trīstūru, kas ir starp bloku Beliju un tagad, kuram viņa bija sieva. Nu, var sakot dansi pa trim. Piedodiet, nepateikšu, kuram sieva, kuram mīļākā, bet šo modelu atkārtot, iedzīvināt arī tajā latviskajā tradīcijā. Jo, protams, Viktors Eglītis sevi, un mēs varam doties tālāk, protams, Viktors Eglītis sevi pozicionē kā centrālo figūru. Un tās alkas pēc slavas, un kādā brīdī man šķita, ka tas piemīt visiem dzejniekiem vai māksliniekiem, ļoti gribas būt slavenam, būt izcilam, būt novērtētam. Tajā pašā laikā nebūtu netik viennozīmīgi. Un, nu es šobrīd varu nosaukt divus latviešu literātus, kuros es redzu ļoti spilgti izteikts. Šīs bažas šaubas un šī vēlēšanās būt pirmajām. Tas ir Rainis un tas ir Viktors Eglītis. Un arī starp viņiem šīs te attiecības neviennozīmīgās un tā sāncensība, nu kurš tad tomēr ir augstāk, stiprāk, tālāk. Un jā, pirms mēs dosimies uz priekšu, kur arī ir citādi par šo tēmu, vēl viena maza atkāpe. Arī šis man šķita ārkārtīgi iezīmīgs citāts. Nu, ir kaut kas mums latviešiem tāds arī maziņš. Mēs visu laiku gribam tā paklanīties. Mēs arī, protams, tik skaisti dziedāt kā citi. Vai mums arī redz, cik liela biblioteka ir uzcāta. Nu, gluži kā, un tad noskaita vēl piecas citas valsts pilsētas, kur ir lielās bibliotekas. Mums arī ir. Un tas mazums ir tajā, ka visu laiku ir vēlēšanās salīdzināt, un visu laiku mēs arī. Un šeit divas lietas. Viens ir tas, ka modernists citam vēlta fantastiskus apzīmējumus. Nu, šis ir viens no skaistākajiem. Un nepārtraukti citu salīdzina ar Šekspīru, Šilleru, Gēti, Brusavu, Baļmontu vai nu, nezinu, Budlēru un ko nu vēl tur piesauc. Bet ir vēl kāda lieta, tad, kad kāds no Krievijas literātiem, no kultūras pasaules cilvēkiem atbrauc uz Latviju, vai kāds no mūsējiem dodas uz topus, mēs visu laiku esam tādā mazliet klanīšanās pozā. Es runāju šobrīd, identificējos ar 20. Gadsimta sākuma literātiem. Jo arī atmiņās un vēstulēs un dienas grāmatās var lasīt, ir ieradies kāds dzejnieks no Krievijas, un tad kāds no mūsējiem iet un saka, jā, ziniet, mēs arī rakstam labu dzēju, mums jau ir ļoti laba dzēja, un mēs jau te reku iztulkojām, un mēs jums parādīsim, ka mums ļoti laba dzēja, mēs gandrīz jau tikpat labi, kā jūs rakstam. Līdz ar to tā klanīšanās un mazliet tā kalpa zemnieka daba, viņi ir līdzās asoši pat lielajās ambīcijās. Laikam uz priekšu. Lūk. Tas, ko es teicu pār Viktoru Eglīti, un tieši tāpat kā Rainis, šo jūs lasat, tikmēr es jums pastāstu par Raini, tieši tāpat kā Rainis saka, kamdēļ man nesanāk dzējas no manām sāpēm, un es ceļos un rakstu, un nav, un atkal nav, un vesela diena bez laba dzējoļa, un kā tad galā es tikšu pie tā Nobeļa, un kā es kļūšu par Eiropas Savienotā valsts prezidentu, tās ambīcijas, un tajā pašā laikā, cīņa ar savu mazvērtību, nevarēšanu, nespēju sevi tā godīgi, savu veikumu tā godīgi novērtēt, un arī tas, ko es sākumā teicu, nespēju sevi īsti ierakstīt tajos Eiropas kontekstos, tad kurā vietā īsti es stāvu, es esmu uzrakstījis dzejoli, es esmu izlasījis 185 tūkstošu citu dzejoļu, un man tagad būtu jāsaprot, kur visās tajās līgnēs vektoros, nezinu, vienalga sauc, kā grib, bet kur tad es sev tajā olimpā pozicionēju. Un gan Viktors Eglītis, gan Rainis ārkārtīgi grib olimpā būt pašā augšā, un visu laiku tā kā Sīzifs ar to akmeni brauc lejā, un nekā netiek līdz galam, un visu laiku šaubās. Bet ambīcijas ir milzīgas kā vienam tā otram. Dodamies tālāk.
Šeit man gribējās arī pieminēt šo eglīšu bauslību sev, jo patiesībā šos uzstādījumus gan labi var redzēt arī citu autoru darbos. Tev nebūs liekuļot. Tad tev būs runāt tā kā stāv un savu lietas īstajos vārdos. Pie modernistiem mēs to ļoti labi redzam. Tev būs censties pēc paša atzīšanās. Jā, protams, sevi atzīt, to viņi visi cenšas. Tev būs muti atvērt tikai tad, kad tavs dievs grib runāt. Un te ir jautājums, protams, par to, kas tad ir tas dievs. Un dzelmas grupa saka, nu, ka tas augstākais dievs, tas augstākais spēks ir skaistums. Bet arī ir jautājums, ko tad mēs saprotam ar skaistumu. Skaists, labs, skaists, derīgs, skaists, garīgs, ja šīs dažādās interpretācijas. Tev būs zinība ievērot Kristu, mīlēt, Nīču, cienīt un Materlinkam paklausīt. Par Materlinku lietu tieši es runājos ar Raimondu Briedi, es mazliet atļāvos pavīpsināt un izteikt savas šaubas par to, cik Viktors Eglītis tad nu tiešām Materlinkā bija ielasījies un zinājis. Bet Raimonds Briedis apgalvoja, ka noteikti visi Materlinku gadsimta sākumā zināja, jo taču Latvijā gan vācu, gan krievu, gan latviešu valodā visādās variācijās iestudēja, lasīja un interesējās, līdz ar to Materlinks bija zināms. Materlinks katrā gadījumā nav tā literatūra, kas ir tāda izklaides literatūra, prieka pēc palasīšu Materlinku. Nu, nezvai sanāks pirms 100 gadiem, nezvai sanāks šodien. Materlinks, protams, ir viens no tiem autoriem, ko, ja ir lielai daļai noteikti, ir izdevies izlasīt Zvaigžņotās naktis un arī autoru rakstīto priekšvārdu, kur Eldgasts nosauca savus 11 autorus. Šibiševski un Ibsenu un Hamsunu un Nīče, Materlinks un vēl, jā, ir milzīga kopa. Un atkal man ir jāatsauc uz Veru Vāveri, kas tās pašas grāmatas pēcvārdā savukārt raksta, ka iespējams šie autori nemaz tik labi nezināja to pasaules literatūru. Bet tas bija viens no kodiem, viens no savējo pazīšanās zīmēm, ja es liegāju saku, vai tev patīk Materlinks? Un liek man saka, Materlinks, tas ir tik lielisks, tu esi mūsējies. Ja tu par Materlinku neko nezini, nu, tad tu neesi īsti no mūsu grupas, un tad tu esi kaut kāds provinciāls un margināls. Jo saskaņā ar to tie pašiem Nīčes uzstādījumiem, un tas nu, mūsu autoriem, manuprāt, ļoti spilgti parādās, tas bailes no provinciālis. Tā vēlēšanās būt nu, līmenī, centrā. Un tajā pašā laikā, pasakot, ka Dieva nav, tu jau apliecini, ka Dievs ir. Jo, ja viņa nebūtu, tad viņam nebūtu vārdu, un tu par viņu vispār nerunātu. Savā ziņā tieši tas pats ir arī ar provinciālismu. Līdz ko tu no viņa sāc baidīties, tad rodas ļoti liela jautājuma zina, laikam tev viņš ir. Tev nebūs tev būs ticēt savam vienīgajam varenajam, mitoloģiskajam Dievam āmen. Nu, te, protams, var teikt arī eglīšu teoloģijas studijas, bet dievatziņas jautājums, ja pasaules modernistiem mēs varam runāt, piemēram, par Merežkauski un par vēlmi veidot jaunu reliģisko sistēmu un dievatziņu, vai tādā klasiskākā tradīcijā, ne ar modernismu, tiešā veidā saistīt par Tolstoju un viņa dievatziņas meklējumiem, tad Franči, kas saka, ka mēs atsakamies no Dieva un mēs pasmējamies par Dievu. Nīči saka, ka Dievs ir miris. Un tā teikuma otra daļa ir, un mēs paši viņu esam nogalinājuši. Līdz ar to, nu, es īsti nevaru piekrist tam, ka Nīči postulē, Dievs ir miris, viss cauri, mums vairs nav ticības, mums nav vairs cerību uz atpestīšanu, Dievs ir miris. Mēs paši esam nogalinājuši to dievatziņu un jautājums, kas tā vietā nāk, kas tā vietā tiek veidots. Un arī ateismus pēc savas būtības jau ir cita reliģiskā sistēma, vienkārši ticība, ka kaut kā nav, vai ticība kaut kas ir vietā. Ja? Nekam tālāk. Bauslības papildinājums. Un šis arī man šķita gana
ambiciozs un gan atbilstošs Viktora Reglīša personībai. Dodamies tālāk. Viktors Reglīts ir centra figūra gan tādēļ, ka viņš ap sevi pulcē šos jaunos censoņus, gan tādēļ, ka viņš iedzīvina šīs Krievijas un pasaules literārās tendences un virzību dod, bet tajā pašā laikā viņš savos izteikumos var būt arī gan skarbs un nežēlīgs, un gan jau arī kādu jauno censoni nolika pie vietas un jauni dzējas krājumi neizveidojās. Un vēl kāda lieta, Viktors Eglīts nereti parādās arī kā gan skaudīga persona. Līdz ar to šī būšana centrā ir vēlme pēc pielūksmes. To varētu salīdzināt, protams, ar šiem krievu apvienībām, šie vecie jaunie simbolisti, vai tas būtu ap Meriškausku pārī, šie literāti, kas pulcējas, ja, vai tas pats Blaku un Belija konkurences jautājums, vai mēs skatāmies uz Vāciju, Stefāns George, tad ir kaut kādi nosacījumi tam, lai kāds no dzēniekiem kļūtu par centrā esošo. Nu, vai tā ir laikam jau tā ir harisma, jo nevienmēr tas ir viss augstākās raudzes talants, visizcilākā dzēja, kas kādu literātu noliek šāda grupējuma, šādas apvienības pašā centrā. Nu, lūk, mēs lēnām, bet drošiem soļiem tuvojamies arī noslēgumā. Viens no lielajiem nemieriem, kas manuprāt piemīt 20. Gadsimta sākumu latviešu modernistiem, ir misijas apziņas nemieras. Tieši tāpat kā pirmajā atmodā, manuprāt, un tas ir tas, par ko ļoti reti runā, bet man šķiet, ka tā misijas apziņa, ja jaunlatviešiem, jaunajiem latviešiem bija vēlme parādīt, ka latviešu valoda ir liela stipra, ka tā ir valoda, kurā var dzejot ne tikai par, nezinu, kādas grēfins gaužajām asarām, bet arī par mūžīgajām lielajām tēmām, tad savukārt šī jauno censoņu kopa cenšas parādīt, ka latviešu literatūra ir kaut kas vairāk par zemnieku tautas svētdienas vakar izklēdēm. Ka tā ir eiropeiska, tā ir laikmetīga, tā ir spējīga, patiešām spējīga runāt par mūžīgajām tēmām un ne tikai atražot, lokalizēt, pārstrādāt jau bijušas idejas, bet radīt savas, veidot, sakausēt, veidot no jauna savas. Par šo te provinciālismu savas izcēlesmes pārvarēšanas neiespējamību, ja es tā kā teicu, politika un literatūra un neoklasicisms. Tās ir vēl divas lietas, kas ir iezīmīgas. Ja mēs skatāmies Jaunsudrabiņš, Skalbi, Vīrze, Akurāters, lai kādas būtu viņa attiecības ar 5. Gada idejām, un ir gana ciešas, dažiem pat ļoti ciešas, ja mēs runājam par Akurāteru, šīs attiecības un šī iesaista šajos notikumos. Tad neatkarības laikā un 18-19. Gads, tad Latvijas valsts veidošanās laiks un sarkanais terors 19. Gadā, ja jūs paskatīsiet vēstures materiālus, jūs šos literātus ieraudzīsiet līdzās pagaidu valdībai, līdzās lielajiem nacionālajiem uzsaukumiem, kas tiek rakstīti laikrakstos par tautas, nācijas, valsts nepieciešamību, par nacionālo pašapziņu, par to, kā Latvijā, nu, principā karājas vis bezdibeņu. Katram latvietim ir jāapzinās savus nacionālais pienākumus būt latvietim, būt par savu zemi, par savu tautu, par savu valsti. 5. Gada idejas tiek noliktas malā. Kreisuma idejas tiek noliktas malā. Virza vēlāk raksta, ka tikai trakies skrien ar sarkanajām flagām. Tā vietā nāk šī te nacionālā pašapziņa, nāk vēršanās arvien dziļāka un pamatīgāka pie latviskajām tradicionālajām vērtībām, mītiskās domāšanas iedzīvināšanas literatūrā.
Un ļoti nozīmīgs, ja mēs skatāmies literāro virzienu aspektā, kļūst neoklasicisms. Neoklasicisms virzam, Eglītim, nu, savā ziņā arī citiem var šīs iezīmes redzēt. Vēl viens, jā, tātad dzelmas grupa un ap to esošie literāti 20. Gadsimta sākumā sevi sauc par dekadentiem, bet patiesībā viņi mēģina dzējot simbolismu, poētikā ar kādām dekadentas iezīmēm, tad, un dar to gan ekstrēmi ik pa brīdim. Ja, tad vēlākajos gados, lūk, neoklasika, impresionisms, jaunromantisms, elēģiskāks, vieglāks, maigāks stils un tas latviskais slānis nāk ar vien vairāk un izteiktāk. Jā, tas, kas jāpiemina 7. Gads, manuprāt, ir centrālais gads šajos pirmajos 15 gados. Vienlaiks iznāk vairāk dzējas krājumi un šie autori ir tolaik gan nozīmīgi. Mūsdienu renesansi vairāk vai mazāk ir pieredzējuši trīs padomju laiku aizmirstības dēļ, bet dažviet arī no tādas literārās kvalitātes neesamības dēļ liela daļa šo tekstu nav mūsdienās dzīvā apritē ļoti cienīti, iemīlēti un lasīti. Un arī, ja mēs runājam par to pašu virzu, protams, virzas visu laiku populārākais, zināmākais darbs ir Straumēni. Tas nav Biķers, tie ir Straumēni. Tātad tas latviskais pār tādu eiropeiski moderno. Dodamies tālāk. Jauns akurātais. Un šis jau ir, neapskatās, kaut kur bija te kāds no akurātera zinātājiem. Kalbzēna Nasara ir 8. Gadsmēra, ja? Tātad pēc 5. Gada jau ir jūtami šie atplūdi un šī jau, jau maigāks skatījums uz pasauli. Un, protams, nu, īsti latviski putni, zālē, pļavas, lieliskas ainavas. Un šis pašam noslēgumam. Tie abi ir akurātēri. Tie nemieri Latvijas laikā mazinās, manuprāt, un tie nemieri pārvēršas par tādu latvisku stabilitāti. Tas viss. Paldies. Un, protams, jautājumi, ja kādi ir radušies. Tā kolēģi. Ak, un vai? Jā. Es esmu notājis kustināt, kad teica par latvisko stabilitāti. Bet latvietis viens slavens saka, ka tas vēl tavā vērtai nav gals. Nu, tas par tālākiem gredzeniem un paldies par šo. Paldies. Paldies jums visiem. Jā, un ja kādu komentāru vai jautājumu jūs ļoti klusu nosēdējāt un izturējāt, cīnoties ar vakara nogurumu, bet ja ir kāds repliks, tad... Es pilnīgi sajūtos kā auditorijā klusu. Bet nav seminārs, ķeksīšu neliks. Nu tad neko, tad paldies, tad tiksimies citreiz.